Labrīt, un sveicu jūs! Pirmdienas, ceru, ka jums bija jauka nedēļas nogale. Mēs turpinām tagad ar Pāvila runu no apustuļu darbiem 13. nodaļas, sākot ar 40. pantu. Tad nu pielūkojiet, lai pār jums nenāk tas, ko jau pravieši teikuši. Raugāt jūs nicinātāji, brīnieties un izūdiet, jo jūsu dienās es darīšu darbu tādu darbu, ka jūs neticēsiet, ja jums kāds to stāstīt. Pāvilam un Barnabam ejot ārā ļaudis aicināja viņus arī nākamajā sabatā runāt šos vārdus. Draudz izklīdu un daudz jūdu un diebīgie prozelīti sekoja Pāvilam un Barnabam, kuri viņus uzrunāja un mudināja turēties pie Dieva žēlistības. Tātad nebija visas sirdes cietas, bija tie, kas pieņēma, saprata, gribēja dzirdēt vairāk. Ir tik brīnišķīgi, ka cilvēki, kas varbūt pirmo reizi dzird Dieva vārdu, grib dzirdēt vēl un nāk atkal un atkal. Un viņi priecājās par to, ko ir dzirdējuši, bet kā mēs redzēsim rītdien, ne jau visi. Šis prieks, kad viņi tika aicināt atpakaļ runāt arī nākošā sabatā, bija diezgan īslaicīgs. Jo, diemžēl, ļoti daudzi jūdi bija savas sirdes sacietinājuši. Un tā tas ir, ka cilvēks sacietina savas sirdes pret patiesību. Bet viņš arī brīdināja viņus, raugāt jūs nicinātāji, brīnaties un izūdiet, jo jūsu dienās es darīšu darbu tādu darbu, ka jūs neticēsiet, ja jums kāds to stāstīt. Un, diemžēl, liela daļa jūdi neticēja un nepieņēma. Un tas līdz šai dienai arī ir, un ne tikai jūdi, bet arī vispār ir tik daudz cilvēkam mēs sludinam, un viņi vienkārši sacietina savus sirdis. Bet mēs pateicamies Dievam par katru, kas mīkstina savu sirdi un kas atver savu sirdi Dievam un viņa vārdam. Ja es teicu, jūs atzīsiet patiesību un patiesība darīs jūs brīvus. Ja tu reizes piedzīvojas to brīvību, tad tas ir, ko tu gribi tālāk un tālāk. Dargais un mīļais debes tēvs, paldies par nakts mieru, paldies par nedēļas nogali, kas tagad ir pagājis, par jaunu nedēļu, jaunu dienu. Izlūdzamies tavu svētību. Mēs pateicamies, kungs, ka tu mūs mīli ar tādu mīlestību. Paldies par tavu vārdu, ka tas iziet no tavas mutes, tas nekad neatgriežas pie tevis tukšā, bet tas izpilda uzdevumu, kādēļ tu to esi sūtījis. Paldies, ka tu mūs māci. Kungs, mēs aizlūdzam par tiem, kas ir sacietinājuši savus sirdis pret tevi, un mēs lūdzam, lai viņi mīkstinātu tās. Mēs lūdzam, kungs, lai viņi atgrieztos pie tevis. Dārgais un mīļais debes tēvs, svētī mūsu zemi, esi mūsu valdību, dod viņiem gudrību, palīdz viņiem. Ir laiki, kad ir tik daudz samulsuši cilvēku, un ir tik daudz dažādas domas un balss, kas runā un uzstājās un prasa, un pasaulē ir kari un nemieri. Kungs, palīdz viņiem, ir grūts laiks būt valdībā un dod viņiem būt godīgiem un taisniem. Mīļais debes tēvs, apžēlojies pār Ukrainu, apžēlojies pār Izraelu, apžēlojies pār Palestīnu. Mīļais debes tēvs, ir tik daudz posts un nemieris. Mēs lūdzam, kungs, lai saprāts atgriežās, lai cilvēks sirds mīkstinātos pret tevi, lai mīlētu tevi, mīlētu citu, ka mēs nešķirot starp rāsiem, mēs nekarot par zemēm. Mīļais debes tēvs, dod mums saprašanu. Mēs nododam visu tavās rokās un aizlūdzam par tam dvēselēm, kas te vēl nepazīst, un lūdzam, kungs, lai daudzi nākt pie ticības šodien, un, mīļais, kungs, paceļam tavā priekšā slimos, nabagas, bēdīgas. Es aizlūdzu par katru klausītāju, tu zini, kas nodarbina mūsu sirdes un domas, un mēs lūdzam pašķir mūsu ceļu, ņem mūsu pie rokas un vadi, palīdz mums vairāk un vairāk uz tevi paļauties un nemēģināt darīt lietas savā gudrībā vai spēkā, bet paļauties pilnīgi uz tevi, jo tu esi atslēga, tu esi atbildi visam mūsu vajadzībām. Paldies, ka tu esi apsolījis, ka tu apmierinās katru mūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu. Paldies, ka mūsu grēki ir piedot, ka mēs tos nožēlojam, ka tu mūs mīli. Un tagad, kungs, mēs lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna.
jo tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgi, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.